Re, viss ēters ir te! Bez skaidrības par to, cik partijas veidos nākamo koalīciju, noslēgusies pirmā partiju savstarpējo sarunu diena. Apvienotā saraksta un Nacionālās apvienības pārstāvi vēlas mazāku, bet dinamiskāku valdības sastāvu. Turpretī jaunā vienotība ir par plašāku koalīciju, kas varētu atvieglot lēmumu pieņemšanu Saeimā. Sarunām līdzi sekoja Madara Līcīte. Krišjānis Kariņš un viņa pārstāvētā jaunā vienotība šodien bez kavēšanās ķērās pie valsts prezidenta dotā uzdevuma sākt konsultācijas par jaunās valdības veidošanu. Kā pirmie uz sarunu tika aicināti apvienotā saraksta pārstāvji, kuri nākamo koalīciju redz kā dinamiskāku trīs partiju sastāvā bez progresīvajiem. Jo mazāk partijas, jo skaidrs, ka lēmuma pieņemšanas ātrums būs lielāks. Jo vairāk partijas, smagnējākas sarunas, diskusijas un ja vēl ideoloģiskas atšķirības, tā šķēres starp ideoloģiskām nostādnēm vai pozīcijām labējas, teiksim, vai kreiss un līdzīgi, tad lēmuma pieņemšanas ātrums samazinās. Lielākie pārmetumi progresīvajiem izskan par viedokļiem, kuras partija pauduts līdz 24. Februārim un Krievijas sāktajam karam Ukrainā. Skaidru nē progresīvajiem saka arī Nacionālā apvienība. Mēs ļoti ceram, ka mēs izveidosim trīs partiju koalīciju ar 54 balsīm, kas nozīmē, ka koalīcijas pārsvars ir balsojumos ir 8 balss. Kā jūs saprotat, ja koalīcijā 54, tad matemātiski opozīcijai nav 50 balss, ir 8 balss pārsvars, un tas ir vēsturiski bijušas arī pat mazākuma valdības, mēs nerunājam par šādu modelu. Šās dienas sarunas ir tikai pirmās un kompromiss tiks meklēti. Tā uzsver jaunā vienotība, kura vēlas plašu koalīciju ar vismaz 60 balsīm Saeimā, jo tādējādi būtu vieglāka lēmuma pieņemšana. Ņemot vērā lielos darbus, arī tai skaitā reformas, kas ir nepieciešamas, valstī ir jānodrošina, ka Saeimā ir spēcīgs vairākums, kas to varēs īstenot, jo valdības darbs ir puse no vienādojuma. Bet arī Saeimā ir jānodrošina, ka nepieciešamie likumi tiek pieņemti un izstrādāti līdzīgi, kā valdība to ir iecerējusi. Un to var tikai pietiekami spēcīga un plaša koalīcija. Jau rīt paredzētas jaunās vienotības sarunas ar progresīvajiem. Tikšanās laikā partijas pārunā arī savas prioritātes nākamajā valdībā. Ja izskanējas apņemšanās, ievērojam lielāku lomu veltīt enerģētikai un klimatam, tādēļ tika apsvērta iespēja ieviest jaunu pozīciju enerģētikas un klimata jautājumu aizsardzībai. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.